Pagājušajā mēnesī aktuāls galvenokārt bija mācību gada noslēgums, un nu jau tas ir aiz muguras un varētu teikt, ka sākusies ir vasara. Un tas ir ne tikai atvaļinājuma laiks, bet arī laiks, kad paveik kādu darbu mājā un dārzā. Vai tu zināji, ka sakopt savu māju var arī ar Latvijā ražotiem līdzekļiem? Bet vai tu zināji, ka vasara ir īstais laiks, kad veikt dūmvadu tīrīšanu? Tāpēc šajā raidījumā ieskatīsimies tajā, kā sakopt savu māju, kā arī kā pašiem skaisti izskatīties ikdienā, kā arī noskaidrosim, kā sagatavoties pat tādiem svētkiem kā kāzām. Un noskaidrosim arī, kā nodrošināt savu mājokli pret uguns nelaimēm, pēc sākamā sieviešu un bērnu apģērba veikala Luis. Katra diena pilna maziem dzīves notikumiem ir nozīmīga un tajā vieta pat vissmalkākajām detaļām, kas liks justies skaisti. Veikalam jābūt vietai, kur iedvesmoties ne tikai lieliem dzīves notikumiem, bet arī ikdienas priekiem, mazajiem skaistajiem vasarīgajiem mirkļiem, ļaujot uzziedēt sev pašai. Esiet sveicināti sieviešu un bērnu apģērba veikalā Luis. Luis ir skroders, kam rūp sieviešu labklājība, pašpārliecinātība, iekšējais un ārējais skaistums. Viņš ir vienkārši vīrietis, kurš dieviņš sievietes. Tāpēc arī nosaukums ir par godu viņam. Galantums un grācija – tās ir vērtības, ko par nozīmīgām atzina Francijas karalis Luis XIV un mainīja pasauli ap sevi un tieši uz to ikvienu sievieti iedvesmot izlēmis arī šī veikala skroderis Luis. Skaistums ne tikai izglābs pasauli, bet arī ļaus sievietei kļūt brīvai un pārliecinātai. Arī šis veikals ir viens solis pretīm pārliecībai, ka sieviete var. Tas ir solis pretīm pašai sev. Sievietes ļoti maz par sevi rūpējas, ja godīgi. Un viņām ir jāmāk sevis novērtēt un iznest. Šeit es īstenībā sev piepildus nāku, es varu šeit dzīvot. Un tāpēc man vajag tā, kad es ienāku, es pati pirmkārt jūtos mājīgi un kā mājās, un es gribu arī, lai cilvēki tā jūtās. Jo nu, arī tie uzrakstī, viņi ir priekš manis. Viņi arī ir priekš manis, jā, tas tā kā, nu, jo man pašai vajag to. Pašai man tas bija vajadzīgs tas, ko es tagad daru. Tiešām sievietes, kas ienāk, kur ir saskumus, un viņām ir par nodurts galvas, viņas izlas un ir labi. Mūsdienās pasaule ir pārpildīta ar informāciju, cilvēki mainās līdzi laikam un ikdienu apgūst ko jaunu. Arī veikala skroderis rūpējas par to, lai ikvienai piedāvātu unikālas, skaistas drānas kā ikdienai tā svētkiem. Un Luis meitenes ir šeit, lai paceltu ikvienas dāmas pašapziņu, palīdzot veidot gaumīgu tēlu, pašām sievietēm liekot justies cēlām un neatkārtojamām ikvienā ikdienas situācijā. Arī tad, kad šķiet, ka atvēlēt laiku sev ir pārāk grūti, zinot, ka sievietes dzīvē svarīga loma arī bērniem, šeit vieta arī moderniem jaunskungu un jaunkunģu apģērbiem, gan šortiem, gan krekliņiem, arī Latvijā ražotajiem Petras izstrādājumiem. Pagaidām esam vienīgie Valmierā, kas piedāvājam attipa zāvaciņas mazuļiem, kas ir viegli kopjami. Labi pieguļ mazuļu kāja pēdiņai. Bērnu apģērbi ir no 92. Izmēra līdz pat 176. Un sieviešu izmēri ir diezgan arī lieli, kas ir līdz pat 54. Izmēram. Veikals Luis ir vieta, kur sevi iepriecināt ikdienā, nebēdājot par pārlieku augstām cenām, bet saņemot modernas un kvalitatīvas apģērbus, kas ļaus paļauties pašai uz sevi un būt pārliecinātai ne tikai par savu izskatu, bet arī viedokli un domām. Nedaudz no vēstures, kas nemaz nav tik sena, jo veikalam ir nepilns pusgads. Pirms veikala atvēršanas mums personīgi man ar Luisu bija domstarpības, viedokļu nesakritība. Luis ir bohēmists, pasaules cilvēks. Viņš uz Valmieru gribēja un grib atvest patiešām krāšņus un izsmalcināts apģērbs no pasaules modas namiem, pasaulē pazīstams modas dizaina darbs un zīmols. Bet mans viedoklis un klientu vēlms ir ģērties krāšņi, bet tam netērējot milzumu daudz naudas. Un ziniet, sievietei tika paklausīts. Drīzumā Luis piedāvās ko īpašu, kļūst par Luis modeli. Viņš ir slērta intriga sievietei atklāt un atgādināt nav otras tādas, kādā esi tu. Un viņš zina, kā šo unikālo graznot ikdienā, jo Luis uzskata, ka vīrietis bez sievietes ir kā pusīti no veselumu. Rūpējoties par sievieti, vīrietis rūpējas par sevi. Veikalā Luis laipni gaidītas kā dāmas, tā arī kungi, kas gatavi iepriecināt savas mīļotās un bērnus.
Skroderis Luis gaidīs jūs Valmierā Rīgas ielā 29 darbdienās no 10:00 līdz 6:00 vakarā, bet sestdienās no 10:00 līdz 3:00 pēcpusdienā, bet dažādiem konkursiem līdz sekot var draugiem LV, Instagram un Facebook. Vasara daudziem asociējas ne tikai ar krāšņumu dabā un apģērbā, bet arī ar tādu skaistu notikumu kā kāzām. Protams, arī kāzes nenoteikti bez kārtīgas sagatavošanās. Un katrs līgavas galvenais uzdevums ir atrast īsto kāzu kleitu, tāpēc ielūkosimies kāzu salonā Romantika. Ir lielākas un mazākas izvēles, ko izdarām. Un ir pavisam lielas. Tādas, ko saukt par sapņiem. Un tad, kad izlemts tos piepildīt, svarīgi katra detaļa, katra pērlīte, dimanta, podziņa un diedziņš. Tā ir ne tikai kleita, tā ir sajūta. Kāzu dienā visam jābūt pa īstam, īstām sajūtām un, protams, īstajai kleitai, ko līgavai atrast palīdzēs kāzu salons Romantika Valmierā. Vienmēr gribas, tā, kad atnāk līgā, tu pat apmēram jau nu, zini, kādu kleitu varētu līga vai nu, piedāvāt. Un ir ļoti daudz līgās, kas atnāk un tā kleita pilnīgi kā uzlieta. Bija pirmās kāzas mūsu ģimenē. Un mēs braukājām visur, meklējām kāzu kleitas, uzvalkus, bijām Rīgā, bijām Daugavpilī, visu izbraukājām, Cēsīs. Mēs ilgi meklējām daudz, jo izvēle tam arī plaša un bija grūti patiesībā, jo kad tu aizies to kāzu salonu, tu piemēr vienu kleitu, piemēr otru kleitu, bet tajos kāzu salonos, kur bijām mēs, tur bija, protams, izvēle, bet nu kaut kā ir tā pensība, ka tu atrodi kaut ko, tev iepatīkās un tu jūti, ka tas ir tavs. Nu tā, arī attiecībā uz kleitu, bet mēs meklējām ilgi un nu, nebija tā sajūta. Mēs nevarējām nekādīgi atrast. Un, protams, beigās atradām, bet uzvākot kleitu, es jūtu, ka tā ir mana, bet jebkurā gadījumā viņu vajadzēja vēl piešūt. Un es vēl savai vedekliņai Kristinītei pateicu. Kristinīte, zini ko? Es domāju, ka es taisīšu kāzu salonu. Un pateicu, māmiņ, nu, nezinu, kā tā būs. Nu, ko darīt? Nu, sāku lēniņām, pa vienai pret citai, pa divām. Tā kā sanāk, tā kā kleitas skaistas. Tik priecīgi plīvurīši, nu, tas viss, tas, nu, tas skaistums, to vispār nevar tā. Zinu, kā tas ir meklēt to kleitu un tad, nu jā, tad gribas vienmēr ieteikt to labāko un uzreiz tā, lai tā līgava tiešām sajūsmināt, lai viņa aiziet pacelāt un lai atrod to īsto kleitu. Tu vienmēr domā, kā tas izskatīsies pirmkārt savu vīru priekšā un, protams, arī citi vienmēr skatīsies, gribas būt visskaistākai. Togad, kad mēs precējāmies, Valmierā bija ļoti daudz kāzas un, ņemot vērā, kad līgavs bija, nu, varēja sastapt jebkur, arī kā citu līgavu, likās, lai man būtu tā kleita skaistākā, lai man pievēršas lielāko uzmanību. Kāzu kleitas nevis katrai gaumei, bet katrai līgavai. Pieejami dažādi izmēri un katra kleita unikāla. Te nav pat divu vienādu, jo katra līgava taču grib būt vienīgā un īstā savā lielajā dienā. Un vai kleitai noteikti jābūt baltai un garai? Nē. Te atradīsiet kleitas dažādās krāsās un ne tikai līgavai, bet arī vedēmātei. Šeit pieejamo kleitu dažādību var noderēt arī kādai, kura savām kāzām vēl tikai gatavojas un piemēram meklē tērpu kādām svinībām. Īstai kāzu kleitai jābūt tā, lai tu viņu uzvākotu jūties, kad tā kā princese. Ir meitenes, kas ļoti vēlās tādu pavisam neuzkrītošu, tādu vienkāršu, mums ir tāds kleits. Taču ir, mēs personīgi jūtos ļoti labi princešu kleitā, kad man bija, jo tā tomēr tā ir tā vienīgā diena un tev jāizskatās lieliski. Un es vislabāk jūtos tādā kleitā, kur ir tāda kupla, nu augšiņa tāda korsetīta un tāda kupla un mums ir tādas kleitas, jo tā ir tā kā, nu princeša, mums ir kronīši ļoti, ļoti skaisti skatās. Man bija arī cimdiņa uz rokām, ļoti tiešām
tas viss tā padara to kopā tādu smalkumu, bet tas viss ir vajadzīgs. Mums ir klači, gan auskariņi, un līdz ar to mēs varam sapucēt to līgavu no A līdz Z. Mums ir arī jaciņas, tā kā mēs esam padomājuši arī par līgavām, ja viņām paliek vēsi. Tad mums ir arī kā sasildīt ar jaciņām, ļoti skaisti tieši pie kāzu kleitām. Romantika, mīlestība un izvēle mūžam būt kopā. Tas ir stāsts, kas te nav svešs, un tieši tikpat pazīstama te ir īstā sajūta. Mirdzums līgavas acīs, un tieši tāpēc kāzu salonā romantika katra līgava būs mīļi gaidīta. Bet vai zini, par ko domā kāzu viesi? Viņiem viens no svarīgākajiem jautājumiem ir, kā sveikt jauno pāri. Laba dāvana var būt piemēram arī Latvijā ražots linu galdauts, vai arī kādu citu preci, ko atrast galerijā Laime. Tepat Latvijā tiek ražots daudz vērtīgu lietu, ko izmantot arī sadzīvē. Tā ir gan kosmētika, gan izstrādājumu garšas baudītājiem, un tas viss Valmierā pieejams galerijā Laime, vietā, kur teic, Laime ir tepat. Mums pašiem tā kā vairāk interesē lietas, kas ir ražotas un radītas Latvijā. Un pat cik Valmierā nekā tāda nebija, es tā izdomāju, ka mēs varētu pamēģināt paši tā kā uztaisīt kaut ko tādu Valmierā. Ilgtermiņā gribēja panākt to, ka cilvēks atnāk uz mūsu veikalu, var nopirkt sev ikdienai nepieciešamo un arī plus var tā kā atrast dāvanas. Lai tas ir arī tā kā ne tikai dāvanu veikals, nu kā daudz domā, bet lai arī ikdienai nepieciešamais ir. Jo Latvijā tiešām ražo ļoti daudz lietas, kas nav tikai ekskluzīvas dāvanas. Jau kopš seniem laikiem augsti novērtētas vēl joprojām ir Latvijas augu tējas. Arī pašmāju ogu sīrupi, sulas un ievārījumi, kas pieejami arī galerijā Laime. Un līdzās tām arī dažādi citi gardumi. Mums ir bezglutēna pārtika pieejama, bezglutēna kontoris izstrādājumi. Tad mums ir arī pieejami kontoris izstrādājumi, kas ir tā kā gatavi uz 45 grādu temperatūrai un kas nestur cukuru. Vēl mums ir no svētas maizes mums ir ekoloģiski cēpumiņi, arī keksi un arī milti. Un tie ir tā kā ražot no, milti ir ražot no Latvijā bioloģiski audzētiem graudiem. Un arī šie cēpumi ir cēpti izmantojot šos miltus, un attiecīgi arī pārējais tā kā sastāvdaļas ir bioloģisks. Mums ir vairāk kā 78 garšvielas. Garšvielas ir tā, kad viņām pārsā viss, kas ir sastāvā, maksimāli daudz ir audzēts Latvijā. Nesatur viņas ne garšu pastiprinātājus, ne konservantus, ne citas kaitīgas vielas. Jā, viņas tā nāk no Jelgavas, bet viņi paši iepērk sastāvdaļas no visu Latvijas, no zemnieku saimniecībām. Un viņi pārsā izmanto bioloģiskā zemnieku saimniecības. Latvijā ražotas garšvielas lieti noderēs arī dažādām gaļas marinādēm un citiem ēdieniem. Tāpat šajā sezonā aktuāli Latvijā ražotas grīlas šķidrums, bet kā piedeva grilējumiem, čilī pastas un garšas baudītāju sinepes. Vasarā dažādas traumas palīdzēs dziedēt arī vietējā ziede Evija. Tāpat te atradīsiet arī baldonas dūņu kosmētikas preces, šampūnus, sejas un ķermeņa krēmus, dūņu maskas un zobu pastas. Te vieta arī pēc sendienu receptēm vārītām kazas piena ziepēm un ekoloģiski certificētai kosmētikai un ekoloģiskai sadzīves ķīmijai, kas noderēs dažādos mājas uzkopšanas darbos. Tieši saistībā ar Aņiem varētu būt tā kā pieejams rapšoskas veces. Tās ir ar citronzāles aromātu, kas tā kā vairāk būtu pret odiem. Un arī tā jauki var pasēdēt. Pašam līgo svētku galdam jābūt linu galdauta klātam. Arī tos tad varēsiet atrast šeit galerijā Laime. Mums ir gan lina dvieļi, un lina galdauti, ir ar mežģinīti, bez mežģinītes, un arī ir ekskluzīvs lina galdauts, kas ir augsts ar rokām. Pārsvarā tā, ka linu iegādājas īpašiem gadījumiem, kāzām, kristībām, dāvanām, tādām tā kā lielākām jubilejām un arī ārzemju tā kā draugiem pārsvarā linu iegādājas. Jo, cilvēki tomēr novērtē tādas klasiskas vērtības.
Klasiska vērtība ir ne tikai Latvijas lina dvieļi, galdauti un dāvanu maisiņi, bet arī Latvijā ražoti frotē dvieļi, pat satīna un gultasveļa un, protams, vilna. Gan vilnas dzija, gan segas un pledi, kas nodrēs kā vēsos vasaras vakaros, tā citos gada laikos. Pie mums pieejam arī vilnas dzija, divkārt un trīskārt, tā tiek ražota pat limbažos. Ir arī vilnas pledi un vilnas segas. Vilnas izstrādā tiešām kvalitatīvi, jo viņi izmanto arī tautstāra paušanai. Bet, protams, galerijā laime vieta arī tādām lietām, kas labi piemērotas kā dāvanas. Piemēram, piebalgas porcelāna trauki, kā arī te atradīsiet dažādas bērnu preces. Bērniem dažādas tā kā spēles ir tiksim, šī spēle, burtbildes, kur viņi tā kā var mācīties alfabētu, dažādi koka mājiņas. Un arī prāta spēles ir dažādas. Šī ir prāta spēle arī apakšā. Bet, lai vasarā nekas nekavētu, svarīgi padomāt arī par ērtiem, bet gaumīgiem un kvalitatīviem apaviem. Un izrādās, pat tos ražo Latvijā. Katrs apavs ir rūpīgs roku darbs, izgatavots Latvijā. Pārdomāts dizains arī ražos Latvijā ir. Un tieši šobrīd, sakarā sezonas maiņa, mums tā kā arī būs diezgan jaukas atlaides apaviem. Pie mums var atrast divu veidu apavšai, kas ir sievietēm. Likstarters, tas vairāk tā kā, nu, tāds dizaina, tāds dizaina objekts un arī vīriešiem paredzētā, tas ir Viktora noslēpums. Arī abas ir izdomātas un radītas un izgatavotas Latvijā. Galerijas Laime piedāvājumu ērti iepazīt arī internetu veikalā Galerija Laime LV, kā arī pašā veikalā Valmierā stacijas ielā 3A. Gan jau iepriekš minētie svētki, gan arī citas vasarai raksturīgas aktivitātes parasti notiek tieši ārpus mājas. Bet ir arī lietas, par kurām pārliecināties pirms doties prom no sava mājokļa. Par to, kā izvairīties no ugunsnelaimēm, noskaidrosim Valmieras rajona brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrībā. Valmieras rajona brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrība dibināta 1867. Gada 4. septembrī, kas nozīmē, ka nākamajā gadā tiks svinēta jau 150. Dibināšanas jubileja. Pirmais ugunsdzēsēju depo vēl aizvien saglabājies blakus Valmieras svētā Sīmeņa luterāņu baznīcai. Šodien rajonā izveidots un ugunsgrēku un citu nelaimi novēršanā aktīvi piedalās 12 brīvprātīgu ugunsdzēsēju komandas ar ap 200 aktīvo biedru. Bez nelaimi novēršanas Valmieras rajona brīvprātīgu ugunsdzēsēju biedrību Vidzemes reģionā sniedz visa veida ugunsdrošības profilaktiskos pakalpojumus iedzīvotājiem un arī juridiskām personām. Nodarbojamies jau daudzus gadus, vēl no padomu gadiem. Ar dūma tīrišanu, dūma remontiem, apkurs ierīču tīrišanu, remontiem, izbūvēm, jā. Zibens aizsardzības ierīkošanu, elektromērījumiem, ugunsdrošības krāsojums gan koku konstrukcijā, gan metāla konstrukcijām. Nu, pamatā tāds darbs, nu, inventāra sagādes gan juridiskam, gan fiziskam personam. Tātad dūmvadu un apkurts ierīču tīrīšana, viltnes pārbauda un remonts, apkurts ierīču apsekošana un atļauju izsniegšana, skurstenis lauķu pakalpojumu zibens novadēju uzstādīšana, visa veida ugunsdzēšamo aparātu pārbauda, remonts, uzpildu un tirdzniecība, kā arī konsultācijas un daudzi citi pakalpojumi. Pašlaik iestājoties vasarai, aktuālākais pakalpojums ir tieši dūmvadu tīrīšana. Kārtīgi saimnieki tagad, kad ir ziema beigusies, pirms remonta uzsākšanas dzīvokļos vai privātās mājās, cenšās iztīrīt dūmvads vispirms un apkurs ierīces, lai pēc tam nu, skurstenis laukam nebūtu problēmas pēc remonta veikšanas nu, tikt pie krāsnes tīrīšanas, teiksim tā, jā, jo vienalga kā necentīsies skurstenis laukas, tāpat kaut kāds sodrējis jā, vai kāds pirks nospiedums var palikt, tā kā prātīgāk būtu patiešām nu, savlaicīgas pirms iztīrīt skurstenis un krāsnes. Bet cik tad bieži skurteni būtu nepieciešams tīrīt, lai tas neredītu ugunsbīstamību un kalpotu kā pienākas? Atkarīgs ir no apkuras ierieču sistēmas, kāda ir, vai tur ilgdedes krāsnes, vai vienkārši krāšņu apkuru, bet nu, pēc ministra kabineta notiekuma divas reizes gadā, jā, bet nu, dod Dievs, lai kaut vai vienreiz gadā cilvēkiem nāk tā apziņa, jā, un pasūtīt skurstenis laiku pakalpojumus. Ugunsnelaime, protams, var radīt ne tikai nepareizi kopti dūmvadu un apkurts ierīces. Vasarā šos faktorus papildina ugunsnelaimes, kuras radušās zibens spēriena rezultātā. Tomēr arī šeit ir risinājums, proti zibens novedēju uzstādīšana. Tas ir atkarīgs no tā, kur tā māja atrodas, no kā viņa būvēt. Ja? Vai tur ir tie tuvumā koki vai kaut kāds augstceltnes. Ja? No tā ir pamatā atkarīgs.
Bet vispār vajadzība ir, kā privātai mājai, tā ražošanas ēkām, gan baznīcām, gan visiem. Tur jau neīpašs daba skatās to, kas tu esi. Vai tu ar ražošanu nodarbojies vai dzīvos skaistu dzīvi, kas ir privātmājā. Jo zibens izlādi nakti, tā nežēlo, ja nav tā zibens aizsardzība. Ja rodas kādi jautājumi par Valmieras rajona brīvprātīgu ugunsdzēsēju biedrības sniegtajiem pakalpojumiem, interesenti var griezties viņu birojā Valmierā Rīgas ielā 38 vai plašāku informāciju meklēt viņu internetu vietnē www.valmierasbub.lv. Brīvprātīgi ugunsdzēsēji strādā pēc principa, jo vairāk cilvēki izmantos kvalitatīvus profilaktiskos pakalpojumus ugunsdrošības apsekošanai, jo mazāk ugunsnelēmēs cietīs manta un paša veselība un dzīvība. Lai arī kādi darbi ir iecerēti jūsu vasarā, ceram, ka esam palīdzējuši tiem sagatavoties. Bet jau ar jaunām aktualitātēm tiekamies jau pēc mēneša nākamajā raidījumā Konkurence.